Vasara ir festivāla laiks, un ja labi grib, var pat somas nepārkrāmējot ceļot no viena skanīga nedēļas nogales piedzīvojuma uz nākamo. Aizvadītajās brīvdienās kinopilsētā Cinevilla norisinājās pavisam citāds festivāls kā ierasts – Film Art Action Party. Festivāls, kurā uzsvars likts nevis tik daudz uz mūziku, bet gan uz kino. Šodien mums ir tāds uzsvars likts kā uz filmām. Nu, tā kā arī Film Action Party, tad mums ir filma, ir actions un ir arī partijas. Un arī, protams, māksla, ko mums te izpildīja arī ar Rozentāļu vidusskolu kopā ar mūsu vidusdizaineriem Latvijas kultūras koledžas. Un tad te var redzēt mūsu šo te darbu, veikumu, jā. Un ir dažādas etīdes, kas arī no Latvijas kultūras koledžas aktieriem ir. Etīdes ir sakarā ar filmām visām, principā, nu, pa tēmām ņemtas. Un, protams, arī mūs ļoti jauki pagodināja Sarmīta Sīla, kas arī mūsu ir lektore kultūras koledžā, un viņa šodien lasa pa bohēmu lekciju. Cinevillā pulcējās ļaudis, lai baudītu mākslu, īpašo noskaņu un senas latviešu filmas. Tā kā šogad ir tāda tēma 70. Gadu filmas, nu, principā, arī bišķīt iestāpēs arī 80. Gados, un tās ir mūsu paši izvēlētas, principā, mūsu koledžā mēs radošā grupa sēdējām naktī un skatījāmies ļoti daudz filmu un beigās izvēlējāmies no tām 10. Un, protams, arī vēl viena, kas mums bija tā tēma, ko vajadzēja, tā ir ceļojums uz tukumu, tad arī nu, tad mums ir ceļojums uz tukumu reāli šodien. Festivāla apmeklētāji visi kā viens atzina, ka kinopilsētiņā valda īpaša noskaņa un šim festivālam ir tāds šarms, ko citur nevar izbaudīt. Nu, var aiziet uz kino, bet tur tu neiegūsi to, ko tu vari šeit. Jo, nu, kur, tad tā, kur tu redzēsi? Nu, pa televīziju nerāda šādu veidu filmas, un mēs arī nevaram redzēt, ko mūsdienu studenti, te jau ir no akadēmijas studenti, kas savus veikumus rāda. Un ikdienā jau to nevar tā sastapt. Pirmam kārtām tas, kas šeit nav sadzērusies tauta visur apkārt, kas guļ grāvuļos, kas ir ļoti labi. Šeit var apskatīt vairāk tā kā kultūru, nevis tikai klausīties skaļu mūziku kaut kur pie lielas stumbas un varbūt pat neredzēt īsto mākslinieku. Tā ir kino un kaut kas citādāk tā pat doma ir. Nav jau tikai kaut kādas grupas un tamlīdzīgi, bet nu, kaut kas pilnīgi jauns, manuprāt, vienkārši. Ar to arī šeit atšķirās. Festivālu veidotāji šādā avantūrā iesaistījušies pirmo reizi, bet jau zina, ja būs iespēja, to noteikti atkārtos, jo pūles atmaksājus un latviešu daļradē ir vēl daudz labu filmu, ko rādīt cilvēkiem, kuriem interesē kultūra. Doma ir iepazīstināt mūsdienu jauniešus, ne tikai jauniešus, protams, ar tām filmām, kas netiek tā kā rādīts televīzijā, jo mēs zinām, jā, mums ir limuzīns jāņaks krāsā katru gadu, ir dāvana vientuļai sievietei, bet šis te tieši filmas ir tās, kuras nu, nav tik populāras. Palikušas novārtā un nemazām sliktākas par pārējām. Jaunieši stāsta, ka festivālā valda intīma gaisotne un atpūsties starp mākslu un māksliniekiem ir bauda. Rūta Čivčī, mans Zaķītis, Tautas balss.